Re, viss ēters ir te! Dēls teātra jaunākais iestudējums izrāde, kas seiet sviestā, ir Britu teātra kompānijas Mišīv teātra radītās izrādes The Pleze Goes Wrong Latvijas versija. 2015. Gadā Luga iegūva prestižo Lorenz Olivier balvu kā labākā jaunā komēdija un Londonas Vestendā tiek izrādīta jau 7 gadus. Dēls teātrī iestudējums Britu melnā humora stilistikā tapis Amy's Marchantas režijā. Dažādas auditorijas uz izrādi reaģē atšķirīgi, taču manuprāt, tajā ikvienam atrodams kaut kas interesants. Alaži ir interesanti vērot, kuri brīži, kurai auditorijai šķiet veiksmīgāk un smieklīgāk, un kuri mazāk. Mums nācās aizvietot Duran Duran pieminēšanu ar aba, jo Duran Duran šeit nav tik plaši pazīstama. Bet citādi šis bija ļoti līgans process, kas bija patiesi pārsteidzoši. Lugas centrā stāsts par Kornlijas drāmas pulciņa entuziastiem, kas iestudē slepkavību Haveršamas muižā. Lugas autori izdomājuši pilnu buķet ar negadījumiem, kas var notikt uz teātra skatuves iestudējuma laikā, un par situācijām, kas aktieriem mēdz radīties ļaunākajos sapņos. Tas pavisam jauns negaidīts priesu mums komedijas tips, žanrs. Brīžiem man bija ļoti tiešām aizkustinoši smieklīgi, es uzsveru vārdu aizkustinoši, tāpēc, ka ir ļoti asprātīgas režijas un aktieru sadarbība. Izrāde ir tehniski sarežģīta. Aktieriem jāspēj balansēt starp krītošām dekorācijām, pārvarēt dažādus šķēršļus un vienlaicīgi tēlot īpašā latviešu teātra skolai neierastā manierē. Izpratne par angļu humoru Dēls teātra pirmizrādes publikai bija atšķirīga. Nopietni neņēmām neko, bet tik daudz uz mūsu teātra skatuves, lai būtu tik atraktīvi. Mainās viss tas, kas notiek uz viņus, mūsu aktieru spēle, ka viņi spēj to visu iznest, un tas bija tā ļoti, ļoti interesanti. Sanga humors, no, viņš ir saudabīgs, un es varbūt arī viņu nesaprotu. Mēs esam profesionāli ļoti augstā līmenī, un tas, ka mēs spējam ienest iekšā britu humoru latviešu sabiedrībā, nu, tas ir atklāts jautājums. Tik labā izpildījumā, es domāju, ka cerības ir. Tu esi ļoti mēstrīgi nospēlējis šo lomu. Mārtiņ, tu arī. Bet katrā ziņā, jā, man liekas, ka tā pievienotā vērtība šai izrādē ir arī tas tehniskais sniegums, ko mums režisori ļoti, nu, tur nav improvizācija vietas, tīrs, tas ir tīra tehnika. Britu klasiskā melnā humora noskaņās iejutās arī Līga Gaigala un Sandrs Polis no Latvijas televīzijas.